Mediņš neapšaubāni tas stiprākais, klieks nacionālisti maz latviska. Vai daudz no tā, ko mēs dēvēt par tipiski latvisku, nav Čaumalas atliekas no tās olas, no kuras mūsu māksla tikko izlīdusi? Tas pats neveiklums, pēc kura pazīstam mūsu pēkuļus un jāpuļus, kad tie ieradās starptautiskā salonā. Ir jau laba lieta nacionālisms mākslā, bet nevajag to samainīt ar plaša horizonta trūkumu.